Vakars ir kluss un mierīgs. Izstāsta, ka nāk kaut kādi mākoņi. Pēc prognozes arī solīja, ka pa nakti varētu būt lietus. Bet pagaidām ir ļoti silti un ļoti jauki un mierīgi te pie jūras. Šodien no plāns ir iet no Apragciema uz augšu otrā virzienā. Patiesībā šo nakti drīzāk būtu jāsaka, jo ir vakars. Iet līdz Mērsragam vismaz. Ja viss ir labi, tad iet tālāk. Jāskatās, ideālā gadījumā līdz Rojai, bet vai es tik tālu tikšu, to jau redzēsim. Te tas krasts ir tāds miedrains, nav tāds foršējams, un tāpēc es eju pa mežu, pa celiņiem. Te ir diezgan apdzīvots, un cilvēki ik pa laikam kaut kur ir. Bet redzēs, jāizpēta šis ceļš ir. Tagad ir vakars, ir kaut kādi 7:30 apmēram. Es savu ceļu sadalīju tādos mazākos gabaliņos, 4-kilometrīgos, jo teorētiski pat, ja es kaut ko filmēju un aizkavējos un tā, pa 1 stundu 4 kilometrus vajadzētu varēt noiet. Un tad es tagad eju pārbaudīt arī, cik ātri man ietās, cik labi man izdodās ievērot kaut kādu plus-mínus iešanas un atpūšanās režīmu, jo parasti jau sākumā gribās noiet vairāk. Bet, principā, odi ir sākuši kost, tā kā man noteikti arī pirmajā pauzītē vajadzēs apstāties un uzpūst savu odu līdzekli, jo citādāk nav baigi patīkami. Kāds jau ir atbrīvojies no savām čībiņām. Pēkšņi no nekurienes sāk līt lietus, tāpēc es apstājos uzvilkt lietus pārvalku un pie reizes uzpūst odu līdzekli, jo citādāk viņi tādi diezgan traki šovakar. Bet tā otrā pusē cauri mežam var redzēt, ka tur ir zeltains debesis, tur pat saule uzspīd un tā. Tā kā, ja šis būtu krasts uz rietumiem, tad varētu smuku saulrietu droši vien skatīties, bet šeit tas nesanāks. Šeit varbūt saulēts sanāks. Tā kā redzēs. Kraklu var dabūt, ja kādam pa ceļam vajag. Ļoti labi, ka es uzliku pārvalku somai, jo atkal uznāca lietas tāds stiprāks. Tādas lielas resnas lāsas, ka vienkārši mākonī ir palicis pārāk smagi. Un pārtraucās. Es te iznācu ārā tādā nokļautā krastā, kas droši vien ir privāti īpašums. Bet tā kā ir tā pusjosla, tad iet pa turien drīkst. Bet pēc tam es iepēros tādā ellē. Tur bija viss kaut kas saudzis virs galvas. Ritīgi augstu. Un tas nebija tas briesmīgākais. Tur bija tāda Spānijas kraugliemeža invāzija. Es nevarēju iedomāties, ka kaut kur viņi varētu būt tik daudz. Tur burtiski nebija, kur kāju nolikt. Tāpēc es centos neskatīties uz leju. Jo vienkārši tad bija briesmīgi. Bet es tiku tam cauri. Es nenofilmēju, jo tur bija tādi džungļi.
tur tā kā saka, lai neiet tur pa taisno, bet iet ārā uz šoseis. Tā kā tas būtu prātīgāk. Es esmu Bērciemā, atnācu no Abraga ciema, kas ir 6 kilometri. Tā kā es esmu mazliet tālāk nekā es biju sākumā domājusi. Un te ir kaut kāda laipa līdz jūrai jāaiziet, jāpaskatās. Tās laipas acīm redzam mīl pasēdēt ūdens putni un atstāt mazas dāvanas. Tur ir norietējusi saule kaut kur tajā pusē. Un tāds patumšs mākonis. Tur ir diezgan stiprs vējs, bet tāds spilgs ļoti. Un šoreiz nav līdzi papīra karti, bet man ir sarakstīns ar vietām, kur man ir plānots iet. Un apmēram tie 4 kilometri un arī kartē atzīmēt. Tā kā mēs principā es nogājusi pusotrus pirmos, man ir 13 gabaliņi kopā. Es tā īsti nezinu, kur man tālāk ir jāiet. Te laikam būs jāiet ārā uz šoseis un jāpiet pa šosei. Jo it kā taciņ kaut kā dejot arī gar krastu, bet pēc līdzinājās pieredzes. Man liekas, ka labāk nē. Es iznācu uz šoseis ārā. Te ir tāds gājēja celiņš pa malu, tā kā nav galīgi pa ceļu jāiet. Tad es droši vien kāds uzliek savu atstarojošo vesti, jo ir sācis krēslot un diezgan daudz mašīnas var braukāt. Tagad es iegriezos te meža celiņā, pagāju garām kapiem. Un viņi tagad tālāk. Nogurumu tādu īpaši nejūt. Man kaut kur pēc kāda gabaliņa vajadzētu būt manam otrajam tagad checkpointam. Un ir tāda cerība, ka ja es līdz pusnaktī tieku līdz Mērsargam, tad tas ir ļoti labi. Jo tagad ir tā tūlīt pastīsimies, cik ir pulkstens. Pulkstens ir 9:30. Un man tur ir kaut kādi, man liekas, divi stundīgie gabaliņi, tā kā vajadzētu būt ok. Bikses tajos džungļos bija pilnībā slapjas, bet jau ir pažubušas. Ārā joprojām ir silts, var ar īsiem pieturpinēm iet. Es iznācu ārā pie krasta, un man liekas, ka es tur tālumā redzēju zibeni. Kaut kas nozibinājās. Kamēr pludma ļauj jāpiet pa smiltīm, būs atkal pa mežu. Man liekas, ka es atkal redzēju pār zibeni tālumā. Kaut kas tur tā aizdomīgi nozibinājās un bāka tā nebija, bāka tā nezibina. Kaut kur tur tālumā. Es nogāju no pludmales, tur es eju pie meža celiņa. Es joprojām mēģinu iet bez lukturīša, es tikai ieslēdzu. Tā ir tik daudz, lai sevi nofilmētu, lai nav pilnīgi melns. Vispār ir diezgan tumšs un patiesībā diezgan grūti
Redzēt, kad lukturītis spīd acīs, bez lukturīša celiņa vēl var redzēt. Tas celiņš te iet pēc kartas spriežot paralēli visu gabalu līdz Mēršragam. Zibens un pērkons ir pietuvojies mazliet, jo tur no iekšzemes nāca vēl viens. Tas, kas bija virs jūras, tas, man liekas, ir nomierinājies un pazudis. Un tur vēl viens. Es ceru, ka viņš man neuznāks pilnīgi virsū. Es esmu gandrīz līdz nākamajam punktam nokļuvusi. O, bija. Nē. Nikļuviena mutā, kad runā. Matemātikas uzdevums. Ja es eju ar kaut kādiem 4,5 kilometriem stundā, man līdz Mēršragam ir apmēram 4 kilometri. Un pērkons un zibens ir apmēram 15 kilometru attālumā. Vai es paspēšu līdz Mēršragam, līdz kādam jumtiņam, vai tomēr nē. Ja zibens man sanāk tā tieši priekšā, tad viņš varētu būt riktīgi redzams. Ui, es ieķēpājos kaut kādā zirnekļa tīklā. Kamēr pačurāju, tikmēr arī lietus sākās. Pērkons arī tagad gran tieši virs galvas. Bet it kā nelīst baigi stipri. Tā kā varbūt jāk, ka es uzvilku, bet varbūt nebūs tik traki. Tie, kas risināja matemātikas uzdevumu, zīmēja visādas 3 stūrus un rēķināja skaņas un gaismas izplatības ātrumu. Es jau pateiktu priekšā atrisinājumu. Pērkons iet stipri ātrāk nekā es. Viņš paspēja man pāriet pāri, tad es pateicu, ka lietas jau nemaz tik stipri nelīst. Tieši sāk stiprāk līst, bet es nefilmēju, jo man kamerai nav ūdens drošība un tik, lai nesabojātu. Viņš pārgāja pāri, un tagad iepriekšējais zibens, kad es skaitīju, bija jau 20 km jau pāri ārā uz jūras. Tā kā visādas vilkaču priedes priekšlidojošiem vilkačiem. Es esmu uz pareizā ceļa. Jūra tā, ka šeit iet. Šeit var iet tātad. Viss ir pareizi. Tālumā uz mani skatās kaut kāds zvērs. Es nezinu, kas tas tāds ir. Viņš it kā pamuka. Bet, šeit es atradu, kas mums te ir. Mēršrags. Bērstiems 11 km, upes grīva 10 km. Tas zvērs skatās uz mani. Tur tālumā. Un vēl te ir mājiņa, kur var atpūsties. Man jāiet tālāk. Zvērs, ej prom. Zvērs. Kaut kāds mazais jenots, nezinu, labs. Kaut kas tāds. Pēc izmēra. Sākās Mēršrags. Apgaismota iela. Mašīnas joprojām braukā, tā kā noteikti vesti joprojām būs jāvēl. Bet, varētu iet bez lukturīša. Iznāc ārā uz ceļa. Un te ir tāds gājiet ceļiņš, tā kā nav galīgi jāiet pa šosei. Es atnācu līdz Mēršraga pieturai. Te vismaz ir jūtiņš un būdiņi. Jāpasēž, jāatpūšās. Varētu mēģināt atgulties. Pie Mēršraga bākas mazliet pasēdēju. Aizgāju uz tualeti. Bet ilgi es tur nepalika, jo tur bija daudz cilvēki. Tagad es eju tālāk. Te līdz pusmēnesis.
to tā īsti labi nevar nofilmēt. Principā var iet bez lukturīša. Es tagad eju pa pludmali, pa tādām stingrām smiltīm riktīgi forši iet. Un ietās diezgan labi. Un tagad nākamais mērķis ir upes grīva. Un patiesībā ir ļoti skaisti. To nevar nofilmēt. Debes ir gandrīz visam skaidrs. Vietām ir daži gaišāki mākoņi. Ir zvaigznes. Kaut kur tālumā bišķiņ zibens. Patiesībā ir ļoti skaisti. Ir ļoti mierīgi. Tā, es nonācu pie kaut kādas upītes, kas ir jāpāriet pāri. Bet viņa izskatās visai šaura. Tā kā visticamāk viņa varēs vienkārši pārkāpt. Te būs pat jālec. Jā, tas bija pavisam vienkārši. Tagad var iet tālāk. Iznācu ārā no pludmales, jo te ir celiņš, kas izved ārā uz šoseju, lai pāriet Grīvas upi, jo tur ir tiltiņš un citādāk, man liekas, viņi ir diezgan liela un varētu būt pagrūti. Vai nu man acis nerāda, vai ieslēdzās beigā migla, tāda dūma vāliem pilnīgi. Kamera arī kaut kas tur rādās. Tā kā laikam jau tās nav tikai acis. Nav ļoti liela upe, bet ir labi, ka ir tiltiņš. Te var dabūt sēnes un ogas, bet kas tās ir par ogām? Merliņu džems ar citonijām un jāņogām. Un tas ir māmiņas recepte ar kupinātu cūgaļu un sīpoliem. Es atnācu atkal līdz jūrai, izgāju cauri upes grīvai. Tur nekas tāds īpašs nebija. Tad es esmu atkal pludmalē, te atradās soliņš pasēdēt drusciņu. Jo principā es nogāju 2 tos gabaliņus, kas man bija tā kā ieplānoti. Jāierēķina vispār. Tā es mazliet atpūtos. Te uz soliņu paliek tumšāks, būs ar lukturīt jāiet droši vien. Jautājums, vai šitam varēs tikt garām, vai arī būs jāiet apkārt. Jā, garām varēja tikt. Tagad tālāk ceļš pa tādu. Nevar saprast, kāda tā pludmala būs. Jāskatās. Esmu atnākusi gandrīz līdz Valgalciemam. Te apmēram arī ir mans nākamais spotiņš. Es atradu te tādu atpūtas vietu un galdu, un es uz galda atgūlos mazliet. Kājas vajag atpūtināt. Ir palicis mazliet vēsāks. Bet nu tā ejot joprojām var ar īsām rokām. Bet nu tagad druski jāatpūšas. Pusstundiņu pagulēju te uz galda. Kaut kas jau bišķiņ gaišāks sāk palikt. Viļņi ir kļuvusi škaļāki. Kopš es pagulēju, vai arī man vienkārši ausis sāk uzmanīgāk klausīties, es nezinu. Bet nu, sajūtas ir jau labākas. Kaut arī, cik es tur pusstundiņu pagulēju, nekas jau tāds tas nebija. Bet, nu, ir labāk. Tagad var iet tālāk. Man ir 16 kilometri kaut kāda aptuveni līdz Rojai. Pulkstens ir gandrīz 5. Un sāk jau kļūt gaišāks. Te tāda mazliet sarežģīta tā pludmala. Tur, kur ir smiltis, tur viņas ir tādas ļoti grimstošas. Un atkal pārējā daļa ir akmentiņi, bet tiem arī nav baigi viegli iet. Bet te tā īsti nebija neviens celiņš. Nu, bija tur tāds īsts, bet nu, nav tāds garāks paralēlais celiņš. Tā kā droši vien tam Valgalciemam kaut kā jāpaiet garām.
Tad es teiktu, ka gabalam ir kaut kādi soliņi. Un daži tādi maziņi, kas pat nav īsti upītis, kas ir pārkāpjami. Es te Valgalciemā īsti nesapratu, kā vienam lielam zāku kušķi nopiet apli. Un iegāja kaut kādā pagalmā. Mums it kā tik ārā ar šosies, bet vienkārši vienšā dienas laikā ceļu pagalmu iet nevajadzētu. Bet dienas laikā droši vien arī var redzēt, kā tur iziet labāk. Es laikam bišķiņ ieberzos, jo viens celiņš bija, kas izsietījās daudz sološs, bet tur priekšā zīme, ka ir jāizliek. Es gandrīz jau līdz jūrai tiku. Tad es nāku nākamo, kur izskatās, ka var tikt. Bet tur vispār vārti priekšā, tur ir norobežota teritorija, kaut kāds, viesnīca vai viesnams vai kaut kas tāds. Jāiet tālāk, esmu jau ārā no Valgalciema. Bet, tad it kā jūra nav baigi tālu, jāpiet garām tam lielajam žogam. Tas žogs ir riktīgi garš. Un kaut kur jau es tikšu. Es tieši esmu pie pieturas, kur tieši šobrīd vajadzētu pienākt autobusam. Drupināšanas bāzi. Otrā virzienā. Bet te var drusciņ pasēdēt. Oi, soliņš ir ļoti maziņš. No mazirbas. Mans ceļš vēl nav galā. Vēl jāpaiet kādu gabaliņu. Un jācer, ka kaut kādā nākamajā vai aiznākamajā celiņā tur varēs tikt uz jūru atpakaļ iekšā. Tā ir tā drupināšanas bāze. Tāda būt ar necilēku. Neliela, man likās kaut kā, ka tā vajadzēja būt lielākam. Un tur tālumā ir jūra un mazliet rozīga pamā. Celiņam priekšā ir ķieģelis. Bet, ja tas ir tikai par iebraukšanu, auto iebraukšanu noviež tikai ar akļājumu, bet ar kājām varbūt var iziet. Jo tur ir jūra tālāk, un te nav tieši pagalmam cauri. Citādāk es baigi ilgi netikšu, man liekas. Es ceru, ka man neņems ļaunāk, es taču tā te ielīdu. Jau gan nekāda garantija, ka tur tā pludmala būs baigi viegli ejama. Varbūt drīz būs jāmeklē atkal ceļš ārā. Bet, pagaidām. Cerams, ka būs kaut cik. Tā. Ir arī jūras krasts. Būs jāmēģina tur kaut kur tikt cauri. Pa kaut kādām tetertakām sanāca iznākt uz tādas iedzīgākas staciņas, tādas, kārtīgi nomītītas. Te tas krasts būtu diezgan sarežģīts. Te ir kaut kādi izgāzušies koki. Tālāk ir vēl, un tur tā īsti nevar tikt. Tiku kaut kādā pļavā. Uzreiz bišķiņ vieglāk. Maz gaišāks ir palicis. Nopļauta taciņa. Lai neiet privāti īpašumā. Ļoti labi. Iesim pa šajieni. Es te izlīdu atkal līdz piekrastei, jo tur tā taka tā kā pazuda. Nav baigi izcilojis tas krasts, bet paiet var kādu gabalu. Šīs īsti nerādās krāsnes, tad uz zemes vismaz kaut kas. Es nebrīnos, ka te šito gabalu neviens nebija safilmējis, jo te pa to krastu tur ļoti fragmentāri var paiet, tur visu laiku ir kaut kādi koki, kas traucē. Labi, ka te ir vismaz kaut kāda tā taciņa pa pļavām, bet nekāda tāda baigi skaistā jau viņa nav. Es laikam atļaušos izmēģināt viesmīlīgās telpas, jo man ir tā kā jau laiks pauzītei. Brokastīs saspiedies Brazīlijas riekstu batoniņš un ļuriņš ar elektrolītiem pie jaukā galdiņa. Ar gandrīz saulēktu.
Kājām arī drusciņi atpūta. Ir jau slapjas, bet bišķi izvilkt un atpūtināt. Ir labi tā bišķiņ pasēdēt, atpūtināt kājas. Te ir visādi putni uz akmeņiem sasēdušies. Gulbis te ir vismaz viens netālu. Ēd kaut ko tur, iebāzes galvu ūdenī. Pagaidām neviens man prom nedzen. Bet būs jau pašai jādzenās. Te ir putnu tornis. Bija vērts uzkāpt tornī, tieši saulīte parādījās. Skaisti. Tā kā aizgāju citur, bet es nevarēju nepienākt. Rīts ir sācies. Rīktīgi smuki, tur ir daudz putni. Es viņus nevaru tā pievilkt tuvāk, bet tur uz akmeņiem sēž. Un daļa sakautrējās un aizlidoja. Kalteņi ir klāt. To tu pēc tās Vildienu salas tālumā var noteikt. Bet, sajūtas patiesībā pat palika labāk. Man liekas, vienkārši jāpārdzīvo kaut kāds tas noguruma līmenis, un tad jau aiziet diezgan tādā vienalga. Šāds ir burvīgs rīts, protams. Lauls, pludmale ir tāda ejama beidzot. Kā par šito, lai nepriecājas? Nē, kaut ko šitādu es nevaru laist garām. Skaisti.
Atradu Jūrtakas grāmatiņu. Te arī var kaut ko dabūt. Kas mums te ir? Gāzenes un melenes. Satiku vienu vecīti, viņš ir polis. Viņš ir atbraucis tur šito jocīgo mašīnīti. Viens pats. Viņš mēģināja ar mani runāt krieviski. Es teicu, ka es tā īpaši nesaprotu. Un tad viņš teica, nevajag nemaz runāt, tāpat viss skaidrs. Aizgāja baudīt jūru. Tagad. Es te sāku iet kādu celiņu, bet vispār jau laikam jāiet uz jūru. Nav ko, kamēr var pa to jūru paiet, tikmēr jāiet. Viņam jau atkal būs brīži, kur nevarēs. Tur priekšā ir vesels bars ar gulbjiem. Es viņus droši vien aizbiedēšu. Un tik tuvu netikšu nemaz klāt, lai tā normāli nofilmētu, bet skaisti tāpat. Aizuzol gulbi. Viņam nesanāk pacelties vējš, viņš atpakaļ. Nav vajadzīgi. Nu, te tagad būs interesants tas krasts. Lai es te tikšu, kājas samērcēju. Ui. Man šķiet, ka te ir laiks. Nu, tur ir plikām pēdām. Redzēs, kā man tas sanāks, vai tur tā labi bridīsies. Baigi negribāt iet atpakaļ. Nav tik traki, tikai bišķiņ jāatskatās, kur ir akmeņi, jo tas ūdens nāk tāds ļoti sapūts un necaurspīdīgs. Bet tā jau patiesībā diezgan mierīgi. Un tad tālāk izstāst, ja tur būs pludmale. Te ir soliņš, tieši paredzēts tam, lai uzvilktu apavus. Tāds augsts gan, bet tas nekas. Jā, kājas ir atkal nomainītas. Iepriekšējās slapjās zeķes tad ir sausāks tā kā par jaunajām slapjām zeķiem. Un tur jūras krastā sēdēja divas sievietes ar maziņu sunīti. Tas arī atnāca sasveicināties un gribēja nākt līdzi. Bet, beigās savāca viņu. Bet, sajūtas ir patiesībā ļoti okei. Kaut kāda otrā elpa ir parādījusies. Var iet vēl. Drīz vai pišķiņ pārsteidzos ar apavu uzvilkšanu. Bet te ir tāds maziņš tiltiņš. Es ceru, ka viņš izturēs manu svaru. Ui, tā knapi. Un te arī tika pāri. Te ir man nākamā pieturas vieta. Šo te es atkal nevaru laist garām. Bet te man arī ir paredzēts apstāties. Pašūpētos rīktīgi labāk paliek. Nevis vienkārši tā, ka tā kā apsēžās un paliek vieglāk, bet tāda sajūta, ka tur, es nezinu, vēl kaut kāds efekts rodās. Varbūt tas man tikai tā, bet, burvīgi. Un divi ēnkuri. Nu ko? Ejam tālāk. Vējš ir krietni stiprāks, to droši vien var arī dzirdēt.
tālāk ir mājas laikam, tad jāiet uz jūru. Te ir jātiek pāri. Interesantas trepas. Te jau labi gabali ir tā, ka pludmali ir ok, bet smiltis ir ļoti tādas grimstošas. Un ir grūti staigāt. Bet pa krastu nav taciņas, tur ir mājas uzreiz. Tā kā te iet lēni. Paiet var, bet tur, kur ir tāds stingrāks, tur viļņas kalojas virsū. Pārējās ietās ir akmeņi un smiltis. Atradās tomēr taciņa. Tur tāds smuks, liels suns man sagaidīja, bet viņš paskatījās un aizskrēja uzriet saimniekam kaut kur tālāk mājā iekšā. Nesanāca man tā kārtīgi ar viņu sasaicināties. Sapratu, tur bija taciņa, bet viņi uzved uz šoseju. Es labāk iešu te to mazo taciņu. Te kaut kur bija. Ir tāda tikara viela, pa ko var iet projām. Tā izteikt vajadzētu atliek atpūsties. Tāpēc es te atradu akmeni. Es papastaidēju. Es atradu ceļu, bet priekšā ir tranšejas. Kaut kā jātiek tur cauri, pa ceļu tomēr labāk. Ātrums man ir riktīgi nokristies, bet ko darīt? Te jau kāds sēž. Šī te ir roja. Šī ir iela, nevis ceļš kaut kāds. Līdz ģipkai es diez vai aiziešu. Līdz Žocindei gan es varētu aiziet, es tā domāju. Loka taciņa beidzās, tālāk parastā zaļā. Tā teikt, ja vēl var
pasūdzēties, tad vēl var iet. Te diezgan lielu gabalu ir paralēlais celiņš, pa ko var iet. Tilts ir labi ejams, bet ir diezgan stiprs pretvējs. Bet ir pagrūti iet tieši laikam apakaļ mežā uz celiņu. Iznācu pie jūras, mazliet pasēdēt, jāatpūtina kājas. Es esmu kaut kur apmēram pie pirmā punkta, kas bija pirms šoceļas paredzēts. Nu, un man vēl ir kaut kāda apmēram 2 kilometri varbūt jānoiet. Jaukais meža celiņš izbeidzās, bet tagad te ir tāda diezgan forša maliņa, pa kuru arī var iet. Viņa nav tik gluži kā celiņš, bet ir pietiekami labi. Tālumā var redzēt ģipkas bāku, bet ir stiprs pretvējš. Es nezinu, vai ir vieglāk iet pa mazliet nelīdzeni tādu to maliņu, vai pa gludām smiltīm, bet ar pretvēju. Un ko es te atradu? Vēl viens čaupols. Diezgan tāds mierīgais, ar dīvāniņu, kur pasēdīt. Es esmu gandrīz pie šociņa. Bet te ir viens celiņš, kas ir iekšā, kas iet uz privātu mājām. Nu vēl drusciņu uz priekšu. Vēl ir stundu, bet autobus ir tā. Viss ir prātīgi, kaut višķiņ jāpasēž kādas minūtes. Jāatpūtina kājas, jo šobrīd jau spēki sāk pietrūkt. Ja es gribētu iet tālāk, tad man vajadzēs lielo paustiņu. Drīz es iešu prom no jūras, un tad jau māju ceļš. Bet, skaista diena šodien. Tā, esmu autobusu pieturā. Tagad varēs pakrāmēties un atpūsties.